paskatīsimies apstākļu darbos. Ir tāds jautājums. Iespējams, kadrs mēs esam to sastapušies, ka mēs runājam par garīgām lietām. Cilvēki prasa, te ir baznīcā vai uz sektē? Un tad mēs ieviesīsim maķenīti skaidrību par šo te tēmu. Jo tie, kas prasa, vai to ir sektu vai uz baznīca, visticamāk, viņi paši to nesaprot, ko viņi prasa. Un apstuļu darbos mēs paskatīsimies trīs rakstuvietas, tikai trīs. Tā ir apstuļu darba 15. Nodaļa, 5. Pants, 26. Nodaļa, 5. Pants. Un 5. Nodaļa un 17. Pants. Ja? Trīs rakstuvietas. 5. Nodaļa, 15. Nodaļa, 26. Nodaļa. Un tātad, skatīsimies 17. Pantā, apstuļu darbi 5.17, un tur ir tā rakstīts, bet augstais priesteris, tu biji priesterība, tur viss bija, jā, un saduķējis sektes piederīgie, it kā konfesionāla baznīca nosauc par sektu, jā, te ir rakstīts, un saduķēju sektes piederīgie, kas ap viņu bija, dusmās iedegušies. Abi apcietināja apustulis. Ja liekas, nu, baznīcas cilvēki, baznīcas tēvi, un te uzrakstīts saduķēju sektas piederīgie. Un, ja, tur ir klāt un, tas nozīmē augstais priesteris ir sektants, un saduķējis piederīgie ir sektanti. Bībeliski. Principā skaitās, konfesionālā baznīca ir sektanti. Skatāmies nākamo rakstu vietu. 15. Nodaļa 5. Bet piecēlās daži no farizēju sektas, kas bija kļuvuši ticīgi. Interesanti. Iet baznīcā un tikai pēc kaut kāda laika kļūst ticīgi. Nu, jā, arī tā gadās. Un sacīja, tos vajag apgraizīt un pavēlēt tiem turēt Mozus bauslību. Un atkal, jā, piecēlās daži no farizēju sektu, sektas. Atkal konfesionālo baznīcu nosauc par sektu. Skatāmies nākamo. 26. Nodaļu. 5. Pants. Pāvils runā tālāk. Ja, pazīdami mani jau sen, tā kā tie varētu liecināt, ka esmu dzīvojis pēc mūsu reliģijas visstingrākās sektas noteikumiem, būdams farizējs. Un atkal, sekta, kas ir, Pāvils, ko saka? Sekta, konfesionāla baznīca, ar visu tālā, ar visu cēptu, kas tajā laikā bija. Un šis te, nu, it kā sanāk, mēs akmentiņu uz konfesionālo baznīcu, bet tas nenozīmē, ka tur viss ir tik slikti, ja, jo ir jau arī tur patiesi ticīgi cilvēki. Nu, vienkārši es norādīju apstuļu darbos, kur runa ir par sektām. Un jūs varat izdarīt secinājumu, kas tad ir sekta. Ja mums neticīgi cilvēki no ārpuses saka, ka tu ej baznīcā vai sektā, viņi domā pretē, ka sekta ir tie, kam nav nu, tā, tie visi baznīcas atribūti. Ja nav baznīcas atribūti, viņi izpratnē tā ir sekta. Bet Bībeles izpratnē, kur visi atribūti, visi talārs, tur ir svecītas, un tur viss ir, ja? Bībeles saka, ka tā ir sekta. Tā kā es ceru, ka kāda skaidrība jums ir ieviesies. Paldies par uzmanību.